Gan jau esat pamanījuši, ka šobrīd valda apkārt tāds veiksmes laikmets, kults pat varētu teikt. Visiem ir jābūt veiksmīgiem, jāsasniedz savu mērķi. Pat arī ir visādi veiksmes treneri, kuri māca no rītiem piecelties, pieiet pie spoguļa un teikt, es esmu veiksmīgs, man viss izdosies. Ziniet, es jūs iepriecināšu. Dzīvē ir arī neveiksmes. Un ja būtu tikai veiksmes, tad tā dzīve būtu diezgan garlaicīga. Tāpēc tiekamies 6. maijā pasākumā, kurā dalīšos savu pieredzi un pasākumā, kurā nebūs garlaicīga.